Cēsu alus. Viena no modernākajām alusdarītavām Baltijā. Viens no Latvijas alus tirgus līderiem. Kā saglabāt līderpozīcijas? Kā noturēt dinamisko attīstības tempu? Šie jautājumi aktuāli ikvienam uzņēmumam. Atbilde ir tikai viena. Jāturpina investēt tehnoloģijās. Cēsu alus finanšu direktors Andrijs Aumalis tikko atbraucis no Rīgas biroja. Braucot ar automašīnu ceļā paiet gandrīz 2 stundas. Pateicoties tehnoloģijām, dažu sekunžu laikā iespējams sazināties ne tikai ar Rīgu, bet arī ar kolēģiem Baltijas valstīs un Eiropā. Uzņēmumam augot, aug un mainās arī uzņēmumā apstrādājamās informācijas apjoms un raksturs. Tādējādi mainās un aug arī prasības pret uzņēmumā pielietojamām tehnoloģijām un tehniskajiem risinājumiem. Līdz ar to mēs ik pa brīdim secinām, ka kāds no mūsu esošajiem risinājumiem vairs īsti neatbilst mūsu vajadzībām, jo mēs esam izauguši, mēs esam aizgājuši tālāk un attiecīgi mēs meklējam jaunus 21. Gadsimtam atbilstošus tehnoloģiskos risinājumus. Armands Meinards, Latvtelekom biznesa risinājuma daļas piedāvājuma vadības nodaļas vadītājs. Viņš ir atbildīgs par to, lai katrs Latvtelekom klients saņemtu vispiemērotākos informāciju tehnoloģiju risinājumus. Projekts sastāvēja no 4 sadaļām. Viena bija datu pārraide, jo bija pieaugušas cilvēku skaits uzņēmumā, un līdz ar to arī bija nepieciešama daudz stabilāka, varbūt teiksim modernāka datu pārraides kanāla. Šobrīd esam ieviesuši optisko interneta pieslēgumu sadarbībā ar Latvtelekom speciālistiem. Rezultātā faktiski esam iegūši ātru interneta pieslēgumu, kas ikdienas dzīvē atspoguļojas vai, teiksim, parādās kā ātra e-pasta darbība, sūtot pat e-pastus ar lieliem pievienotiem failiem. Tāpat ātri strādā iekšējais uzņēmuma tīkls, neatkarīgi no tā, vai cilvēks atrodas Rīgā vai Cēsīs, un vai serveris un vai informācijas serveri atrodas vai Rīgā vai Cēsīs. Otrā lieta, mēs no savas puses nācām jau pie klienta ar ierosinājumu, kā viņš var ietaupīt uz savām sarunām, ko viņš veic. Gan ar savām filiālēm, gan arī ar ārējiem klientiem. Tarifu plāns biznesa sarunas mums dod iespēju ietaupīt un tajā pašā laikā varbūt pat runāt vairāk nekā līdz šim. Mūsu darbā pietiekami daudz sarunas tiek veiktas pa fiksētajiem tālruņiem, izmantojot fiksētās līnijas. Nākamā lieta bija dokumentu vadības sistēma, DocLogix. DocLogix ir dokumentu vadības un biznesa procesa pārvaldības rīks, kas palīdz uzņēmumam organizēt dokumentu aprit elektroniskajā veidā, kontrolēt biznesa procesu un panākt lielāku produktivitāti tajā jomā, kur viņš strādā. Galvenie ieguvēji faktiski ir visi darbinieki. Ieviešot šādu veidu sistēmu, uzņēmums vienlaicīgi var panākt, ka uzņēmuma darbinieki strādā, spēj padarīt vairāk, strādā efektīvāk, tātad pieaug produktivitāte un tajā pašā laikā samazinās izmaksas, jo cilvēku laiks tiek izmantots efektīvāk. Nākamā lieta bija interaktīvā SMS sistēma. Drīzāk vairāk tas bija kā rīks sadarbībai ar saviem klientiem. Tas nodrošina daudz ērtāku akcijas rezultātu apstrādi, respektīvi nav nevienam jāsēž garās stundas pie vēstuļu kaudzes, lai šķirotu fiksētu dalībnieks un tā tālāk, jo mēs iegūstam jau gatavu atskaiti ar akcijas dalībniekiem, ar izlošu rezultātiem. Lai turpinātu straujo attīstības tempu un saglabātu konkurētspēju, Cēsu alus turpina investēt modernās tehnoloģijās. Bez tām vairs nav iespējams iztikt nevienā biznesā.